Rīgas pilī, kur šodien uzņem Bukarestes devītnieku un desmitiem pašmāju un ārvalstu žurnālistu, kā pirmais viesis ieradās NATO ģenerālsekretārs Jens Stoltenbergs. Pēc īsas divpusējas tikšanās valsts prezidents Edgars Rinkevičs Stoltenbergam pasniedza augstākās pakāpes triju zvaigžņu ordeni. NATO vadītājs iecelts par lielkrusta komandieri. Man tiešām ir liels prieks šodien mūsu valsts vārdā pasniegt Latvijas valsts augstāko apbalvojumu triju zvaigžņu ordeni. NATO ģenerālsekretāram Jensam Stoltenbergam par 10 gadu ieguldījumu gan mūsu valsts drošības stiprināšanā, gan alianses stiprināšanā. Man ir liels gods atkal būt šeit un saņemt šo ordeni, ko es uztveru kā NATO atzinības izpausmi, kas atspoguļo faktu, ka NATO ir pielāgojusies, mainījusies, un mēs esam stiprinājuši savu kolektīvo aizsardzību kā atbildu uz to, ka dzīvojam bīstamākā pasaulē. Pēc kopīgā preses konferencē abi uzsvēra jūlijā gaidāmā NATO samita nozīmi gan pašai aliansei, gan karā ierautajai Ukrainai. Mēs gribētu redzēt, lai Vašingtonā Ukraina saņemtu skaidru signālu, ka tās dalība NATO ir dienas kārtībā. Stoltenberga pilnvaru termiņš alianses vadītāja amatā vairākkārt pagarināts arī pēc Krievijas pilna mēroga iebrukuma Ukrainā. Šoruden viņš nodos NATO vadības grošus savam pēctecim, kura vārds gan vēl nav zināms. Stoltenberga kungs, tuvojoties jūsu pilnvaru beigām un Vašingtonas samitam, mums visiem svarīgam laikam, kas ir tās lietas, ko jūs vēl vēlaties paveikt, kamēr esat amatā? My focus now is to ensure that we have a successful Tagad koncentrējos uz to, lai mums jūlijā Vašingtonā būtu veiksmīgs samits, kurā jāpieņem svarīgi lēmumi par atturēšanu un aizsardzību, par atbalstu Ukrainai. Pats steidzamākais uzdevums, protams, ir nodrošināt, lai mēs sniegtu atbalstu Ukrainai tik ilgi, cik tas nepieciešams. Tāpat, lai novērstu ziemas laikā novērotās nepilnības un kavēšanos, Ukrainai nepieciešama prognozējama, stabila militārā atbalsta plūsma. Tas būtu arī skaidrs signāls Maskavai, ka tā nevar gaidīt, ka rietumu palīdzība izsīks un Ukraina kļūs vājāka, Paldies Stoltenbergs. Paula Koškina, Ingus Graudiņš, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.